24. oktobrī Latvijas ārstu biedrība pasniedza ikgadējo veselības gada balvu. Balvu par sasniegumiem Latvijas vides veselības uzlabošanā Latvijas ārstu biedrība piešķīra uzņēmuma BioEffects dibinātājai un vadītājai Anitai Lielpēterei. BioEffects jau kopš 1993. Gada izstrādā un ražo bioloģiskos augu aizsardzības līdzekļus un citus mikrobioloģiskus preparātus dārzkopības un lauksaimniecības vajadzībām, tā piedāvājot alternatīvu dabai un cilvēkam kaitīgo pesticīdu un herbicīdu lietošanai. Saņemot balvu, Anita Lielpētere sacīja: "Esmu gandarīta, ka mūsu darbs ir novērtēts. Latvijā ir ļoti profesionāli mikrobiologi, tāpēc, ja mēs visi kopā rīkosimies saprātīgi, tad nākotnē varētu kļūt par valsti, kur dominē bioloģiskā augu aizsardzība." Uzņēmuma produktu kvalitātes augstiem līmenim ir pierādījums BioEffects dalība starptautiskā projektā Eiro Legume ar produktiem, kas ir bijuši pirmie uzņēmumi pirmsākumos, proti nitrogīniem. Ja nemaldos, 36. Gadā bija gatavs lūk šīs pirmais mūsu nacionālais preparāts nitrogīns āboliņam. Starptautiskā projekta mērķis, kurā piedalās BioEffects, ir palielināt tauriņu ziežu produkcijas apjomus un daudzfunkcionālu izmantošanu, izpētot tauriņu ziežu ģenētiskos resursus un pielietojot jaunākās tehnoloģijas mainīgā klimata apstākļos tādu šķirņu izveidēju, kas piemērotas pārtikas un lobarības ražošanai un veicina Eiropas Savienības konkurētspēju un ilgtspēju. Projekta realizācijā piedalās 18 partneri no 10 Eiropas valstīm, tajā skaitā 13 zinātniskas institūcijas. Nitrogīns ir gumiņu baktērijas saturošs slāpekļa mēslošanas līdzeklis tauriņu ziežu sēklu apstrādēji. Augam ir vajadzīgs slāpeklis. Tas nozīmē, ka kaut kur jāņem. Nu, ir kaimiņu zemēs un daudzās valstīs šo slāpeklu no zemes iegūst un var teikt, kā ķīmiskā veidā transportē. Bet mūsu baktērija, azotobakters un nitrogīns, arī zaubījumu ģints baktērijas, šo slāpeklu sais no gaisa. Mums ir tāds slāpeklis, jau tāds, var teikt, dievdots. Un ievadot to augsnē, šis slāpekļu mēslojums nav vajadzīgs. Mūsu joma ir lūk šos aktīvos mikroorganismus no mūsu zemes, tie, kas mums jau ir izdalīti un ir jau vēsturiski mantoti un ir arī izmantojot šīs dienas iespējas uzlabot, ir labākie no labākiem, lūk šos mikroorganismus atdot atpakaļ mūsu lauksaimniekiem. Un tādā veidā būtu tāda daļa no mūsu lauksaimniecības. Tā var teikt, tāda ir viena daļa. Nu, otra tāda daļa būtu veikt šo izskaidrošanas darbu. Sija BioEffects produkti ir unikāli ar to, ka tie nav nepieciešami lielos daudzumos. Svarīgi tos pareizi pielietot. BioEffects darbinieki vienmēr palīdzēs jums norientēties plašajā piedāvājumā un ieteiks tieši jums vajadzīgo, vai tas ir dārzam, laukam, puķpodam vai pat vīna raudzēšanai.